Pamatojoties uz demogrāfisko situāciju Mārciņas pagastā un izglītojamo skaita straujo samazinājumu, Madonas novada doma lēmusi par Mārciņas sākumskolas slēgšanu. Šobrīd skolā mācās 20 bērni, nākamgad tie varētu būt 15 vai 16. Emocionāli ļoti grūts lēmums, taču noteikti objektīvs lēmums, jo skolēnu skaits ir tik ļoti maz, kas ir jau traucēklis un var negatīvi atstāt tieši uz izglītības kvalitātes nodrošināšana šiem skolēniem. Ar to domāta bērnu ierobežotā iespēja socializēties, kā arī fakts, ka sākumskolā nav nevienas patstāvīgas klases, visas ir apvienotās. Apvienotās klases, mazs skolēnu skaits klasē lietas, skolotājiem strādāt ar dažādām metodēm apmācības izglītošanas. Līdz ar to skolēnam bezvēršās skola vienkārši trūkst iemaņu darbu grupās. Tieši arī saskarsmes ziņā varētu tas būt traucējumi nākoši. Tāpēc tas ir tā robeža, kur tomēr mums jāsaprot, ka varbūt šis zaudējums tomēr ir tāds, ka tu varētu ar nešo pozitīvu ieskanšķi tieši jau bērniem, kas šajā skolā ir mācījušies. Runājot par apvienotajām klasēm, es to pilnībā neizjutu. Man meitiņa mācās tagad otrajā klasē, bet es to tiešām nekādā veidā neizjutu. Un tas, kad ir tiešām ļoti daudz pasākumu un interesanti pasākumi, un ko mēs kārtējo reizi pierādījām, ka maza skola var gūt lielus panākumus, jo mēs šogad atkal pusfinālā ieguvām pirmo pakāpi folkloras kopu skatē, un 21. aprīlī mēs atkal braucam uz Rīgu, tāpat kā pagājušajā gadā. Un arī citas daudzas aktivitātes, kur mēs esam pirmie. Līdz ar to gan vecāki, gan skolas vadība noliec presē izskanējušo informāciju, ka bērnu skaita samazinājums pamatojams ar vecāku izvēli bērnu sūtīt citā skolā sliktās izglītības kvalitātes dēļ. Šai domai pilnīgi un galīgi nepiekrītu, jo tā ir tikai šī situācija, kad Mārciņā nav bērnu. Ar to arī viss ir izteikts. Vecāki izvēlas bērnu sūtīt citā skolā tikai tāpēc, kad viņiem šobrīd varbūt nav izdevīgi tīri fiziski šeit sūtīt bērnus, jo viņi brauc uz darbu uz Madonu vai uz Bērzaunu, un viņi attiecīgi aizved bērnu uz skolu vai uz bērnu dārzu. Tas nozīmē, ka ir jārisina jautājums par to, lai šeit būtu ilgāk pagarinātā dienas grupa, lai vecāks beidzot darbu vai bērnu paņemt un tad doties mājās. Mēs šobrīd saprotam, ka skola ar 20 skolēniem nevar pastāvēt, bet neizpratni rāda situācija, ka blakus Bērzaunes pagastā tiks renovēta jauna skola un tiks būvēta jauna sporta hale vai centrs. Un šī centra izmaksas ir 700 tūkstoši eiro. Vecāki ir saprotoši, jo, kā jau direktori teica, 20 bērnu skola nevar pastāvēt, bet mēs ļoti ceram, ka mūsu sadzirdēs un ka mūsu priekšlikums par to, ka Bērzaunes skola ar visu savu nosaukumu, ar visiem saviem pedagogiem varētu pārcelties uz šīm telpām, tas būtu ideālākais risinājums mūsu skatījumā. Taču, kā skaidro pašvaldībā, šāds priekšlikums varbūt skan loģiski, taču iedziļinoties pēc būtības, tas nenestu vēlamo rezultātu. Jāatcerās varbūt tas, cik lieli cīniņi un debates ilgus gadus ir noritējuši jau par to, vai Bērzaunes pamatskola no tās vietas, kur viņi tagad ir pārcelti uz Sauliskalnu, kas ir it kā ļoti loģiski ņemot vērā iedzīvotā galveno koncentrācijas vietu. Ja mēs administratīvi arī šādu lēmumu pieņemtu, tad tas, manuprāt, novest pie tā, ka tagadējie Bērzaunes pamatskola skolē lielākā daļa būtu Madonā, mūsu Madonas skola būtu pārpildīta, un Mārciņas skolā, diemžēl, tās mācības tā kā tā nenotiktu. Lai pārliecinātos par pašu ģimeņu viedokli, plānota vecāku aptauja savukārt novada pašvaldības un Mārciņas iedzīvotāju tikšanās laikā, jau šo ceturtdienu uzklausīs iedzīvotāju domas par skolas ēkas turpmāko izmantošanu.